kas būs atkarīgs arī no tās sērijas Ziemeļamerikā. Bet cīņa ir sākusies, un Latvija tumšajos formas stērpos, savukārt gaišajos formas stērpos Šveices valsts vienība. Rītsmans pa kreisi, te augstsmēties pilot no garām vārtiem. Rauls Bergmans ar šodien pieteikumā. Viņam pirmajā spēlē pret Somiju. Zonā palaistās vārtiem nenonāk tā līdz Lāviņam. Tagad līdz Lāviņam Lāviņš gaisā! Un es nāk uzmest pa vārtiem un arī izmest ārā no zonas. Bez vārtiem jau Dženoni, spēcīgi gar stīklu, labi spēlē ar no Dženoni. To esam redzējuši arī agrāk. Un tikmēr Tēns Sentelers izdara mētiem pa vārtiem un tiek viņš pēc tam ielidinās laukuma apmalē. Ļoti ātrs mobils. Kustības ziņā arī nekaunīgs redzam šeit, kā tiek iestumts laukuma apmalē. Auziem pretinieku uzbrukuma mēģināja Teinsam pārpatību un Edvards Traumaks un vārtu gols! 1-0 Edvards Traumaks ir atgriezies Latvijas izlasē. Jā, lieliski šeit Latvijas izlases nospēlē vidējo zonu. Bija arī diezgan daudz laika, lai sagatavotos un pa pozīcijām izvietotos vidējā zonā. Un skatāmies šeit, neprecīzi Šantons un nolasīja šo piespēli Traumaks un kā ieslēdz kājas. Tās lidošana ir devusi savu. Kājas Traumakam viennozīmīgi strādā, bet rokas arī nekur nav palikušas. Viņš pēc tam salutēja, tas Jaromir Jāgra gājiens. Un līgums kabatā ar Detroits Red Wings. Vēl būs jāizcīna, protams, vieta tur. Te iegūt ripu pēc iemetiena. Rihards Bukaļs uzreiz šai pa vārtiem. Dženoni tiek ar metienu galā. Tiem tur, bet tagad iespēja Tumanovam. Labi diagonāli pa gaisu un iespēja tagad vienatnē Gavars un neizdodas viņam apspēlēt vienatnē. Atkal aktīvi spēlē Latvijas izlase un iespēja vēlreiz no vārtu priekš. Neizdodas par ripu trāpīt Martinam Lāviņam. Pietiekam augsts sniegt tālāk Traumaks diagonāli! Labi pamanīts un arī atrast Rihards Bukārs, bet nespēja viņš nogādāt ripu vārtos. Izdara Ambuls, gan izdara spiedienu, un tagad trietā pret vienu aizsargu. Bīstamībā metiens un metiens iekart šo metienu galā. Knaks, Bērnī. Metiens un vārti guvums. Tims Bērnī panāk uz tablo līdzsvaru 1-1. Jā, tur tā epizode sākās jau krietni iepriekš. Ar izgrūstiem vārtiem Latvijas izlase nevarēja mainīt sastāvu. Plus vēl arī Haralds Egli iemetienu punktā salauza savu balto nūju. Latvija palika automātiski nepilnā sastāvā, jo hokejs bez nūjas daudz neko laukumā nevar izdarīt. Un realizē šo iespēju. Bērns hokejs nosargā ripu uzbrukuma zonā, spēlē to uz vidu. Forā! Un ripa ir ieldojas vārtos. 2-1 ātri izvirzās vadībā Šveicē. Jā, te jāskatās būs atkārtojums, lai saprast, cik daudz tur redzēja šajā metienā Mareks Mitens. Fora, jā, arī Davosā lielu lomu viņam spēlē arī skaitliskajā vairākumā Mihails Fora. Ar otro tempu. Principā tā var teikt, Bērne šeit ievilka dziļāk ripu zonā. Lēmans piebremzēja laukumu stūrī, tad uzbrukuma zonā Šveicē ar potenciālu atrasties arī tur ilgāk. Palēs ripu uz vārtiem un ripa ir nogādāt vārtos. Šveice panāk 3-1. Vēlreiz mēties no distances ar epizodu vārtu priekšā. Šeit bija trajektorijas maiņa tur tuvumā pie vārtiem, bet ilgāka maiņa Latvijas izlasē un izdevās šeit pieturēt ripu nedaudz ilgāk savā kontrolē, savā rīcībā Šveices izlasē. Pozitīvs vai vairāk negatīvs tieši no tā, ka tās ripas salidoja diezgan ātri viena aiz otras Latvijas izlases vārtos. Bet te teicam Traumaka piespēle, nērtās aiz muguras un mēties pa vārtiem Mārtiņš Dzierkals. Spēcīgi piespēle uz priekšu un vēlreiz Gavars pret Dženoni un šoreiz ripa vārtos!
Iepriekšējā periodā bija iespēja Gavaram, tur nesanāca. Tagad viņš tiek pie vēl viens iespējas. Zona parāda, ka ir viss kārtībā un realizēt viņš šāds epizodes prot. Gavaram vārtgums. Šī bija nedaudz vieglāka situācija. Te bija daudz vairāk laika. Gavaram neviens neskrēja mugurā un bija laiks arī izdomāt, ko darīs. Un tālāk arī Rihards Bugars teicam ātrus piespēles Vīdeli tiek atdot un kritienā izdarīts metiens. Tagad bīstamība rodās savā aizsardzības zonā. Uz mājas rēķina te metiens un ļoti bīstams pozīcijas. Un vēlreiz spēcīgs metiens, tas ir neprecīzs Straumakam. Pēdējās sekundes neprecīzs Straumak piespēle. Tagad vārtu priekšā arī Puzulāvskis. Beiglēm uz tukšiem vārtiem. Arī netrāpa arī Traumaks vēlreiz. Ar kājas ar Dženoni vēlreiz un viņš spēja arī nosargāt. Tā ir piespiesta tiesneši spēlēt tur un terās un dereglē arī Dzierkals iesaistās cīņā. Tur pat blakus arī Traumaks, bet tiesneši izskatās, ka būs iekārts uz šos spēlētājs arī nomierinājis. Ilgas nomaiņas un Tumanovs atvainojas, jā. Arī vēl viens ražans hokejs, bet arī tagad ir pievērts ar Dženoni vēl osum aiz vārtiem. Mārtiņš Zamiņš un tur cīņā. Izskatās, ka ir vairs neapturama šī cīņa. Rūvers arī iesaistās cīņā. Tikai tagad apslāpē to tiesneši. Spēcīgi uz vidu. Ir prātās pret Dženoni tev atcitās. Tukši vārtu Latvijas. Trauji dodās uz priekšu arī Šveicē un ierēd arī tukšos vārtos. Rītsmāsteri vēl arī vārtu priekšā mēģinājums. Pielikt punktu līdz galām Marko Lemanam, lai vai kā, bet arī ir vārtos un Šveica atjauno 2 vārtu pārsvaru. Jāspēlē vēl ir 81 sekunde. Apmavi ierādīt rītpēc vārtiem un 2 dienas pēc kārtas tiekoties ar Šveici. Otrajā dienā jāatzīst ir pretinieku pārākums un Latvijas izlase ar 2-4 atzīst Šveices izlases pārākumu šajā duelī. Bet vēl 2 pārbaudas spēles ir, gatavojoties pasaules čempionātam un tur jau redzēsim, kāds būs sastāvs nākamajās spēlēs.